Ugunsgrēks, avārija vai arī ventilācijas šaktā iesprūdis kaķēns. Šādās situācijās palīdzību jau 26 gadus var meklēt zvanot uz tālruņa numuru 112. Un tieši 11. Datumā un 2. Mēnesī tas ir šodien atzīmē arī šī numura dienu visā Eiropā. Par to Madara Līcīte. Lai palielinātu ceļotāju drošību un nepieciešamības gadījumā cilvēkiem būtu vienkāršāk izsaukt vajadzīgo dienestu, 1991. Gadā tika izveidots Eiropas vienotais ārkārtas palīdzības izsaukuma numurs 112. Latvijā vienotais ārkārtas palīdzības izsaukuma numurs strādā kopš 1997. Gada. Tālruņa numurs 112 darbojas visu diennakti un zvans uz to ir bez maksas. Piezvanot uz 112, ik viens var sazināties ar 4 glābšanas dienestiem – labējiem, valsts policiju, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu un gāzes dienestu. Tika veikta aptauja par vienotā ārkārtas palīdzības izsaukuma numuru 112 popularitāti Latvijā. Un 83% iedzīvotāji pateica, ka viņi zina tādu numuru, jā, viņi lieto šo numuru. Lai gan tālrunis Latvijā darbojas jau 4. Gadsimtu, vairāk nekā pusi no saņemtajiem zvaniem ir par palīdzības lūgumiem, kas nav saistīti ar operatīvo dienestu darbību. Nereti cilvēki ar dienesta palīdzību vēlas risināt sadzīviskas problēmas. Nav jāzina gadījumos, ja jums notikusi ūdensvada bojājums, ja jums kaut kāda elektrības dzirksteļošana, ja jūs esat izdomājis, ka jums jāpārbauda jaunais telefons vai jūs varat sazvanīt 112. Pilsētas kanālā peld bebers. Nu, mēs saprotam, ka tā ir viņa dabīgā vide. Jā, tas ir pilsētas kanāls, bet mēs saprotam, ka dzīvnieki ieiet pilsētā. Jā. Šādos gadījumos nevajadzētu zvanīt uz vienotu ārkārtas palīdzības izsaukuma numuru, jo šeit apdraudējuma nekāda nav. Ārkārtas situācijā iedzīvotāji var sazināties ar valsts neatliekamās palīdzības dienestiem no jebkuras vietas Eiropā, zvanot uz to pašu numuru 112. Ja jums nav, teiksim tā, kredīts, jā, vai nav simkārti ievietota, jebkurā valstī jūs varat pazvanīt uz 112 un jūs savienos ar ārkārtas dienestiem. Nepieciešamības gadījumā glābēja pilsētā ieradīsies sniegt palīdzību 8 minūšu laikā, bet ārpus pilsētām 23 minūšu laikā. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.